Speciālistu trūkuma dēļ šobrīd Madonas slimnīcas dzemdību nodaļa, kas ir viena no valstī vislabāk aprīkotajām un nesen renovētajām nodaļām, ir slēgta. Šāds lēmums pieņemts pamatojoties uz nodaļas personāla ilgstošu prombūtni darba nespējas dēļ. Madonas slimnīcas dzemdību nodaļa tiešām ir slēgta, sākot ar šādam 30. aprīli, un iemesls tam ir speciālistu trūkums. Divi darbinieki ir uz darba nespējas lapas. Tuvākā iestāde, kur vērsties, ir Jēkabpils slimnīca, tiedam ir 64 kilometri. Tas nav pārmetums Madonas slimnīcai, ļoti labi zina, cik ļoti grūti ir atrast ārstniecības personas, un tikpat labi mēs nevaram plānot kādu speciālistu šo te darba nespēju. Kadru trūkums ir hronisks, un šajā laikā, kad ir vairāki darbinieki uz garākām darba nespējas lapām, tad bija pilnīgi neiespējami turpināt darbu tādā kvalitātē, lai mēs atbilstu visām prasībām, kas ir nepieciešams, lai dzemdību nodaļa strādātu. Te ir vajadzīgi ginekologi, kas ne tikai ir ginekologi, bet kuri arī prot operēt, to grib darīt un dara, un kuri drīkst strādāt dzemdību nodaļā. Kauss ir Latvijas slimnīcu biedrībā. Dzemdību speciālistu trūkums ir izteikts visā valstī, nedaudz mazāk Rīgas reģionā. Problēma esot ilgstoša, veselības ministrija par situāciju tiekot informēta regulāri teju 10 gadu garumā, taču līdz šim bez īpašiem rezultātiem. Katru gadu beidz, nu varbūt 10-20 ginekologu, kas vēlētos strādāt ginekoloģijā, bet viņi viena daļa izvēlās strādāt citā valstī, tāpēc, ka viņi neapmierina atalgojumus, un viena daļa izvēlās strādāt nešini intensīvējās darba sektorā. Ilgāku laiku iet sarunas par to, kā pienācīgi atalgot ārstu, par to, ka viņi strādā 24/7 režīmā neatliekamajā palīdzībā, un arī vecmāts, un arī, teiksim, medicīnas personāla kā tā, diemžēl, nu, tas jautājums vēl nerisinās. Taču kauss ar madonieši atalgojums šoreiz nebūtu neesot noteicošais. Atalgojums zināmā mērā noteikts ar ministru kabineta noteikumiem, kur ir zināmas robežas zem, kurām nedrīkst būt. Tas ir visā valstī vienādi, un mēs nebūtu neesam ar zemākajām algām. Algas ir pietiekoši labas salīdzinoši. Atalgojums nevarētu būt tas vienīgais rādītājs, jo ginekologiem par dzemdību nodaļu runājot ir ne tikai tiešais atalgojums par dienas darbu, bet arī dežūras. Dežūrās ir nakts piemaksas, dežūrās ir brīvdienu piemaksas. Un arī meklējot kādu, kas varētu aizvietot, var jau piesolīt, kādu atalgojumu gribi. Ja dakteris pasaka, piesolīt man, ko gribiet, bet es nenākšu tik un tā. Man darba pietiek jau tāpat visās citās vietās, kur es esmu, nu tad mēs neko vairs nevaram izdarīt. Gaidīto rezultātu nesniedzot arī slimnīcas un novada pašvaldības ieviesti atbalsta mehānismi, tostarp stipendijas un dzīvojamais fonds, topošo un jauno mediķu piesaistēja reģionam. Līdztekus tam iezīmējas vēl kāda nianse – būtiskas dzemdību skaita samazinājums novadā un valstī kopumā. Mūsu novada iedzīvotājas dzemdē aizvien mazāk, un šis te procents, kas ir mūsu pašu novada iedzīvotājas, kas nākušajien dzemdēt, ir krietni zems, kaut kur ap 10%, tā ka ja mēs pastāvētu un balstītos tikai uz mūsu novadā iedzīvotājiem, tad tā nodaļa droši vien jau sen būtu slēgta. Ne jau tāpēc, ka, teiksim, izvēlētos citurieni, braukt uz citurieni, bet tāpēc, ka vienkārši nav. To apliecina arī Latvijas slimnīcu biedrība, uzsverot kādu būtisku problēmas šķautni. Tā paudze, kas ir izbraukusi, tie 200 tūkstoši, kas ir pametuši Latviju, jā, teikt, Mīrija, Anglijā un citās valstīs. Tā jau ir tāda reproduktīvā vecuma paudze, kuri dzemdē bērnus tur un nevis šeit. Tāpēc, ja mums dzemdību skaits ir no 36-37 tūkstošiem 20 gadu laikā nokrities vairāk kā uz pusi, mums ir knap 18 tūkstoši dzemdības. Un ja mēs skatāmies uz ārstu skaitu, jā, ārstu skaits Rīgā ir pilnīgi pietiekoši, bet līdz ko beidzās uzraksts Rīga, tā reģionos, diemžēl gan ir visi speciālisti trūkums. Tas nav nekas jauns. Tas ir process, kurš ir 10 un vairāk gadu vecs. Lai arī šobrīd Madonā nodaļa ir slēgta, tiek plānots, ka mēneša pēdējā datumā tā atsāks savu darbu. Kauss ar slimnīcas vadība patreiz līdz ar abiem sasirgušajiem mediķiem savus igadējos atvaļinājumus izmanto arī pārējais personāls. Līdz ar to, kā ierasts augustā, šogad nodaļas slēgšana saistībā ar atvaļinājumu laiku netiks plānota. Sandra Zariņa, Elvis Čāzers, RTV.